Lieta, kurā apsūdzēts vīrietis par spiegošanu Krievijas labā, fotografēja Lielvārdes lidlauku. Par spiegošanu saņēma 400 eiro. Šīs lietas tiesas materiālus izpētīs pētnieciskās žurnālistikas centrs Rebaltika. Tas bija pirms diviem gadiem, kad viņa neuzmanība un kādas sievietes vērība bija izšķiroša. Netālu no lidlauka pie kādas mājas piestāja mašīna, no tās izkāpa vīrietis, mājinieki to pamanījuši gaiši viņa virzienā, bet viņš ātri aizbraucis, bet uz ceļa palikusi lapiņa. Lapiņa ar uzrakstu uzdevums Lielvārdes militārais lidlauks un norādes par to, kas jābildē. Latvijas dienesti izsakoja virkni sabotāžu saktu, ko pēc Krievijas spēcdienas pasūtījuma veica Latvijas iedzīvotāji. Viens no tiem – ēkas aizdedzināšana Kijivā. Noskaidrot tika arī atpūts māja, kurā sabotieris apmetās, bet tur viņa identitāte neizdevās noskaidrot, maksājas ar skaidru naudu. Redzēts, ka braucas ar nomas auto, bet auto nomājas uz kādas sievietes vārda. Atslēga, lai noskaidrotu viņa identitāti, bija fotoaparāts. Uz lapiņas viņš bija uzrakstījis, kas Canon fotoaparātu viņam bija iznomājis. Tad izmeklētājiem vēršoties pie nomētāja, izdevās uzzināt viņa personību, jo fotoaparātu viņš bija īrējis ar savu īsto ID karti. Un jā, viņš ir Sergejs, 21 gadu vecs. Iepazīstoties ar šīs lietas detaļām, runājot ar žurnālistiem citās valstīs, Rebaltika žurnālisti secina, ka šāda vervēšana paliek tikai populārāka. Jo patieso pasūtītāju neatrast, bet par nelielu naudu veiksmīgi var radīt sabiedrības bailes. Tāds pats bijis mēģinājums arī dedzināt okupācijas muzeju. Bija kaut kāds nezināmais Aleksandrs, kurš atrodas vai nu Krievijā vai Ukrainā, kurš nāk no tās puses, kurš ir kontakts ar GRU, ar Krievijas ārējās izlūkošanas dienestu. Tad viņi nolgo šeit kādu vietējo, kurš meklē tālāk pārējos vietējos. Tas bija tas Martins Griķis. Un tad jau viņš meklē tos reālos izpildītājus, kuri ies un darīs tos darbus, kas būtu jāveic. Kā šajā gadījumā Sergejs Hodanovičs, kurš fotografēja to Lielvārdes lidlauku, piemēram. Bet melnā darba darītāji – jauni cilvēki, kuriem nepieciešama nauda. Vai tur lūst vai plīst? Kas arī mani pārsteidz, tur nav runa par ideoloģisko pārliecību. Tas ir kā darbs. Tas Martins Griķis, kas mani pat šokēja, skatījos to viņa pratināšanas sarunu, un viņš runā ļoti lietiši, tā kā par darbu. Man lika darīt to, man lika, tur nav no nožēles vai kauns, piemēram, kas kaut ko izdarīja tādu. Man lika darīt to, man bija jāizdara tas, tad es pārskaitīju naudu uz to pusi. Gluži tādus secinājumus prokuratūrā neizdara, bet kā atruna pratināšanās gan, bieži ir piepelnīšanās. Tas jau tāds vairāk tāds morāls dabas jautājums, morāls aspekts jautājums. Faktiski, nu, tas attaisnājums ir vienmēr tas, kad ir kaut kāda piepelnīšanās, vai viņi aizdomājas līdz tam nožālo patiesi, ko viņi ir veikuši vai pret valsti vai pret personu, fizisku vai juridisku. Es domāju, ka tādās kategorijās viņi nedomā. Nu, nevar apgalvot to. Un arī tagad ir vairākas lietas par spiegošanu izmeklēšanas stadijā vai jau nodotas tiesai. Analizējot jau konkrētus piemērus gan prokuratūrā, gan žurnālistikas pētniecības centrā, piekrīt, ka mērķis ir savervēt cilvēkus un sākumā likt darīt mazas lietas, pēc tam jau nopietnākas. Piemēram, šajā pašā Lielvārdes fotografēšanas lietā bija pieprasījums atrast arī latviešus, kas būtu gatavi braukt uz Franciju, dedzināt privātmājas. Dāvids Frenenfelds, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.